Jānis Zirnis pats savu darbošanos koros ir raksturojis šādi. Vienmēr ir bijis tā, izdara, kas jāizdara, vai ir bijis gandarījums, vai ne. Bet nākošajā rītā jau visu esmu aizmirsis un domāju par to, kas atkal jādara. Šobrīd korī jausmu strādā kormeisteris Vita Grīnhofa, Dzintra Vīcupe un Diāna Branda. Koncerta turpinājumā dziedāsim mums divu tautas dziesmu apdaras, kas savu pirmo skaņojumu Meža parka izstrādē piedzīvos šovasar Latvijas simtgades dziesmu svētkos. Ilonas Rupainas latgaliešu tautas dziesmas apdara Jumja dziesma un Valda Zilvera latviešu tautas dziesmas apdara Es pārsviedu zelta zirni.